Tā. Labdien, šodien ir 18. aprīlis, 5:00, un pēc plāna mums šodien ir jautājumu un atbilžu vakars vai sesija. Tā kā cilvēku nav īpaši maz, īpaši daudz, tad mēs varētu uztaisīt tādu kā vairāk apaļa galda diskusiju, kad katrai ir iespēja izteikties ne tikai uzdodot jautājumu, bet paust savu nostāju, tā kā jūs to gribat. Bet tēma ir ļoti konkrēta no vienas puses, un proti senioru, pensionāru, cilvēku ar īpašām vajadzībām, papildu ienākumu iespējas. Tas ir viens, bet, protams, ja mēs skarsim arī plašāku ietvaru, kas ir seniori, pensionāri, cilvēki ar īpašām vajadzībām, kāda ir to reāla situācija Latvijā pat laban, kāda ir perspektīva. Es domāju, ka arī šādiem jautājumiem būs vieta šodien un tagad. Un šodien šajā sarunā piedalās Andris Siliņš, Latvijas pensionāru federācijas priekšsēdētājs, Ilze Viņķele, bijusi labklājības ministre, kurai komunikācija ar pensionāriem veidojas visādi, un Andrejs Bertnikova kungs, sociologs un viens no gada tirgus organizētājiem. Tātad varbūt tā, ka mēs esam maz, tad jūs arī varētu stādīties priekšā. Varētu? Uzreiz nē. Uzreiz nē? Labi, tad teikt... Būšu teikt. Vienkārši kā jūs sauc, no kurienes jūs esat? Tas gan, jā. Es pārstāvu Latvijas sieviešu invalīdu asociāciju Aspazija. Vija Erliha strādāja saloniņā Saulgriez Sakņa paviljonā Rīgas centrāla tirgu. Es saku, pietiek raudāt, nevajag raudāt. Es raudāju 6 gadi, kamēr man caur darba biržu piedāvāja subsidēto darba vietiņu. Pie savas grupiņas, kur ir 122 eiro, es tagad sāku pelnīt no 10. marta algu. Esmu ļoti priecīga. Ļoti. Varu nopirkt zāles, varu uzlabot veselību, varu palīdzēt 2 mums bērniem. Ļoti jauki. Nevajag raudāt, tikai nevajag raudāt. Jūs varētu stādīties priekšā? Es esmu no Ādašiem, tā kā senioru un invalīdu atbalsta biedrība roku rokā. Es esmu 25 gadus kā invalīds, un es laiku bijusi nestrādājošā grupa. Tagad tā kā mums tās grupas ir visas laikam strādājošas, un tās pensijas arī man nav bijis nekāds dižais stāžs, un ir tāda kāda ir. Un man vienmēr ir bijusi izlieta rokdarbi, un es tos rokdarbus arī darinu, un viņiem ir laba kvalitāte, un visur es sevi arī pārstāvu, un valku arī cits cilvēkus iekšā. Un patiesībā rokdarbiem var ļoti labi nopelnīt, pat labi var nopelnīt. Tikai ir jāgrib, un mums mazliet arī ir jāatbalsta ar kaut kādām vietiņām, lai būtu, kur viņus realizēt. Pēc iespējas mazāk, pa lētākām naudiņām. Tagad... Un jūs sauc? Dace Dirma. Vismaz kaut kāda pretīm nākšana, lai mums būtu kaut kāda, jo es arī esmu strādājusi. Mani ievilināja vienā subsidētā darba vietā, ar kur es tagad tiesājos, un man ar tām strādāšanām ir ļoti rūgta pieredze, kur ir tiesu darbi smagi apakšā un tā. Un es domāju, mēs esam ādašnieki, bet mēs gribam pārstāvēt arī sadarboties ar citām Latvijas organizācijām. Un mēs arī tagad diezgan, cik mēs varam, runājam un centīsimies meklēt arī to sadarbību ar citām šāda veida organizācijām. Un sakiet, lūdzu, kā mēs teiksim, esam tikko nesen dibināti. Mums telpas nav. Mēs palūdzām Ādažu domei, lai mums kā šāda veida biedrībai, tā kā piešķirt, palīdz kādas telpas dabūt. Mums piedāvā telpas
pagrabiņā un bez toaletes. Vai mēs drīkstam neslēgt līgumu, un vai mēs drīkstam kaut ko lūgt, kaut ko drusku, nu, tā, lai mums tās telpas būtu kaut cik iedzīgākas. Jā, nu, jautājums ir nofiksēts, un vispār tā bija jau uzstāšanās, paldies, bet, nu, tagad... Ziniet, mums nav tā pieredze tā korekti un diplomātiski Nevajag izteikties. vaļsirdīgi, nekorekti, tieši, bet tagad citi arī stāsies priekšā, un tad mēs stādīsies priekšā, un tad mēs... Es arī esmu no Ādušiem, Jā. mēs... Jūs no vienas organizāciju. Kā jūs sauc? Jānavica Valentīna. Un jūs esat jau pensionāri vai... Esmu sen jau pensionāri. Aha. Nu tad Jā. pensionāri ar Es tikai stāžu. strādāju darbus, bet nav jau viņus ko realizēt. Skaidrs. Nav kur realizēt, pēc tam, nu kā subsidēta darba vieta un tiesas darbi, nu it kā divas... Nevispārinās. Jā. Tā, ejam tālāk. Ejam tālāk. Tā. Lūdzu. Kas jūs būtu? Man sauc Līga Pētniece, pārstāv neredzīgo biedrību. Līdz pagājušā gada vasarai vēl kaut kā mēs vēl gājām, jau darījām, darbojāmies, bet visi projekti beidzās un mums tagad ir maza istabiņa pagrabā un praktiski tā, ka tāpat kā lielākā daļa invalīdu ir ļoti grūti izdzīvot. Man ir vēl bērns un skolnieks. Un jūs no Rīgas vai no... Es esmu tuvāk dzīvoju Marupē, bet vispārīgi es Rīgā un es esmu ļoti pateicīga par to, ka šeit bija iespēja patirgot bišu vaskas vecītes, es pati viņu taisu ar rokām. Un man šodien par lielu pārsteigumu, kaut gan cena bija ļoti demokrātiski, kā citi teica, pārāk zema, jā, bet nopirka veselas 7 svecītes, par ko es esmu ļoti tiešām priecīga par to, ka šeit bija iespēja realizēt. Jo vispārīgi, par neredzīgiem uzskatā, ka viņš neko nevar, viņš neko, kā saka, nav spējīgs, bet, mēs varam, ja mums dod tādu iespēju, ja? Un kā man nesen nosauca dēls un Latvijas biedru vecāku universālo mammu, tas ir tāpēc, ka vienkārši es negribu sēdēt mājās, es gribu iet, es gribu darīt. Tikai vajag kaut kādas iespējas un kaut kādu pretīm nākšanu no valsts vai kaut ko tādu. Tādā veidā gribētu palūgt, lai, jo, Lūk, nevajag rakstīt projektu. Tā diskusija pēc tam. Tā, skaidrs, nofiksēts, tātad telpas un iespēja, kaut kur piestrādāt un realizēt savus izstrādāt. Jo šī bija brīnišķīga līnija. Можно по-русски. Ну, а почему? Вы сопровождающие? Или как? Ну да, но у вас есть какой-то... Вот, как вас зовут и чем вы занимаетесь? Понятно, зафиксировали. Tā. Tātad, varbūt jūs tomēr varētu arī tā kā visi tā līdz